izkļāvis visu ārā, visu zemi. Te ir bijis jūra kādreiz. Kāds eksplodēja un izšāv visu atmiņas. Tā viņš arī vairāk jau nebūtu aktīvs. Bet viņš nav aktīvais? Šitais būs. Bet viens ir tas vienīgais, kas ir aktīvais, ne? Kur te? Vai tu nav kaut kāds? Šeit. Jā. Es lasīju. Nē, nu Madeirā tur vēl lava ir. Ja zemes kaut kas sakasās, ieieši. Jā. Tās plāksnes pavirza, nu viņi parasti sprāks tur, kur vēl tās plāksnes pavirzās vienu otru kontinentu plāksnes. Islandi uz tādas vietas, tad Itālijā vēl kādu. Kamerā gan jau nevar saprast, cik skaisti tas ir. Tas tagad ir. Šeit esi tas, kur mēs jāmēģinām? Nu vēl, man liekas, augstāk, jā. Tik zem nevar būt. Kaut kur uz leju, jā. Nē, vēl jau augšā ir, mums jau zolnēsim pašā augšā. Viņš vienkārši ietam kalnam ap, nu tā, tika pakāpjums kaut kā. Kur ir tas vulkāns, es apbeidzot ieraudzīju? Tur ir sniegs, jā? Nē, vai šitās? Cik skatīties to video? Visu filmu? Nu nē, es tik vēl periodam, kur man izstāstās tāds skaisti. Kaut viss jau ir skaisti.